atpakaļ manā YouTube kanālā, pirms es sāku visu vlogu gaitu, jo mēs šodien dodamies nelielā nedēļas nogales izbraucienā uz Lietuvu, uz Klaipēdu, uz Palangu, uz Kuškāpi iespējams. Es vēlos pastāstīt, ka šīs nedēļas nogalē svētdien Akropolē norisināsies draugs klienta dienas. Un kāpēc to stāstu? Tāpēc, ka es tur arī uzstāšos par tēmu skin cycling. Tā kā, ja jums skaistumkopšana, sejas kopšana ir tuvs temats, un jūs vēlētos redzēt mani, satikt mani, tad piefiksējiet šo svētdienu Akropolē. Es noteikti sekojiet mani Instagramā, tur būs visa aktuālā informācija, bet kā draugs klienta dienās tur ir dažādas aktivitātes, iespējas laimēt dažādas balviņas un tā tālāk un tā tālāk. Tā kā, manuprāt, rīktīgi forši iespēja, un es ļoti labprāt arī kādu no maniem skatītājiem satikt dzīvē, tā kā piefiksēšu svētdienu. Tiekamies! Esam jau ceļā mūsu pelnītajā atpūtā, vai ne? Jā, septembris ir iesācies salsprinti. Tieši. Mēs jau esam iebraukuši ienaidnieku sevi. Tādā ziņā, ka... Jā, ka rītdiena ir... Rītdiena, jā? Rītdiena ir spēle, jā, Latviju, Lietuvu, Pasipalanča. Jā, spaigi žēl. Ja mēs netikām tālāk, man bija cerījums, ka Lietuva tiks tālāk, bet... Mēs dabūtam mūsu spēlētas viens par to otru vēl. Jā, tas gan, tas ir forši. Un tagad mēs esam ceļā uz Klaipēdu. Klaipēdā mēs paliksim viesnīcijā, viņš šeit. Jā, tas būs kaut kāds interesants self-check-in viesnīciņa. Baigi lētais numuriņš bija. Jā, cik bija 36 eiro? 38 eiro tikai, kas ir neierasta cena, man liekas, pēdējā laikā turismu cenās. Jā, bet mums arī tur vajag tikai kā pašu nakti izgulēt, jo mēs jau iebrauksim vakarā, pastāgāsim gan apkārt, aiziesim paēst kaut kur. Jā, kad tu pēdējā reizi pārēs bijis Klaipēdā? Klaipēdā es nezinu, es kāds 15 gadus es neesmu bijis. Es arī vēl teicu, ka es biju pēdējā reizi. Vispār ir exciting, es domāju, ka liek biežākais brūks. Ja mēs šeit sen neesam bijuši, un mēs izbraucam jau piekdienā, divas nakts nakšanās, un tā kā būs forši. Mani. Pārvainas pēc, ja domājas, rezervāts viesnīcē. Parasti viss ir rezervāts. Jā, ka mēs iesim, pateiks, ka tu nevar parkoties vai kaut ko tādu. Nē, tā nevar būt. Palikuši vairākos self-check-in Airbnb dzīvokos, bet nekad viesnīcā. Un par brīvu kafiju mēs tikām iekšā ļoti veiksmīgi, tā kā pēc 38 eiro, es domāju, ka šis ir... Pagaid, tev istabiņā. Ok, labi. Tā mums ir 2-2-1-6 man šķiet kambaris. 2-1-6? Jā, pa labi. Viss ļoti moderni arī. Un tas būtu kaut kā jāpētīt uz kādu. Nooo! Nē! Amma! Es nesaprotu, bet mēs tikai... Es nemācu, nu tagad nemācāju vienkārši durvis atvēlsīt. Jā! Ok! Nu tad super ekstra mini istabiņi. Jā, nu labi, to mēs arī zinājām. Mēs parādām vēl. Pieteikam plašu arī. Ļoti labi. Man liekas, arī bija tūvu centram, tā kā mēs esam izsalkuši, iesam meklēt vakariņas. Tas ir konfektīts, ka tu esi arī nolikta. Nu jā, vismaz varēsim neiet ēst, tad... Jā... Ko? Pilnēs vēl pietiek! Jā... Šeit savukārt ir virtuvīte kopējā. How about that, ne? Uzbrauc mākšā uz terasīti vēl. Maza lounge zāniņa arī. Ej, superīgi! Un pat plediņi ir nolikti. Tēja, kafija. Klausies, es esmu sajūsmā par šo viesnīcu. Tā kā laimē daudz nevajag. Un skatu, visu noteikti arī būs. O, paldies! Ļoti feins uz industriālo zonu. Mēs dzīvojam tieši pie ostas, un pilsētas centrs ir tur kaut kur. Un tāpēc ir pasties sildāmie. Gaisa balons. Talmā. Nice. Reāli 38 ļoti labi eiro iztērāti. Fun fact, ko mēs uzzinājām, izrādās Klaipēda ir... Vecākā Lietuvas pilsēta. Kaizās 1252. Gadā pirmā reiz pieminēta.
Ejam braucot uz Lietuvu, es izpētīju restorāns, un šis nebija pats pirmais restorāns tā kā sarakstā, bet man iepatikās nosaukums, kas ir Mie, itāļu restorāns, mums mīļākā virtuve. Protams, mēs atnākam, un te viss ir pilns, bet man ir kaut kāda pēdējā laikā ritīga veiksma saistība ar restorāniem, un galvenajiem vienmēr, kad es aizēju, es dabūju, un galvenajiem kaut ir pilns. Tagad es ceru, ka es tagad nenodžingsošu, bet par mūsu mini atvienājumu. Pino Grigio, iekā. Aiziet pasta ar četriem sieriem, un tāvim ir piciņa, kas ir ļoti pikā. Man liekas, salāmī varbūt vai tik pikās. Labu apetīti. Paldies. Hello! Paldies! Ko tu paņem? Gin tonic. Ok, iekā. Ejiet no restorāna, dāvim teica, ka es vēlētos apkalt brīdkopēlis. Jā. Ejam garām, atkal super populāra vieta, atkal neviens galvīgs. Cilvēki, jo tad tā kā ir tukš, un tad kaut kāds pāris vietas ar cilvēkiem. Jā, un atkal nebija neviens pieejams galvīgs, vai ne? Jā. Tikko kā es teicu, paskatamies, atbrīvojos, es reiz galvīgs. Saka, man ir kaut kāds... Dotīgs, jā. Kaut kāds dotīgs. Esam kārtīgi izgulējušies, mēs vakar paņēmām kafēnīcā savu maizītes. Man ir ar lasi un oliņu, kāda tev ir? Šķiņķi. Ar šķiņķi. Un paņēmām arī savu karstos dzēriens, kas te bija pa brīvu. Tā ļoti prātīga ideja, vai ne? Jā. Tagad mēs varam pasēdēt šeit, nav nekur jāskrien, jāmeklē, kur paēst, jāgaida. Un tad mēs jau samaksājām par prāmju, kā saucās prāmītes, jā? Nezinu, kuģītis kaut kāds, jā. Kuģīti uz kurša kāpu, 20 eiro. Turpin atpakaļ. Say something that will make my day. Cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. Es neesmu bijis kurša kāpā. Ko? Izrādās dāmas nav bijis kurša kāpā. Ar prāmīti tā pāri taču ne, ja nu tur kaut kur citur varbūt var piebraukt, bet šaubos, jā. Nē, tikai caur Kaļiņgrādu. Tu teici, ka tu zini, kas ir Milfināris. Man arī zini, jā. Bet tev ir kaut kāda interesanta atmiņas, jā. Esam atbraukuši līdz Nidai. Šis ir reāl turismu galvenais, pavisam noteikti kurša kāpā. Nāk patradām, kur nopirkoties, bet mūs izglāba elektroauto iespēja. Tāda elektrouzlāde, kas man nav baigi lēta, bet es par to jāmaksā cerams pa parkingu, kamēr tu lādējies. Nu, cerēsim, jā. Crooked little smile that caught my eye. Time went by and it was her and I. She promised me to never leave my side. But she left me here alone. I know it's dumb. Uzkāpām augšā arī pārnigas kāpā. Skats, protams, fantastisks. Tur var redzēt Lietuvu kāpu un Nidas pilsētiņu. Cause I can't move on. Iespēdīgi, ne? Jā, tiešām tāds tūkstnešains skats pavarās un tad patās Krievijas. Tur ir Krievija arī, jā, Kaļiņingrada. Man ir tītara gaļas bumbiņas. Interesantā mērķēs, labprāt, varēs tikai tāds mīgs sēdiens. Daļa operācijas, bet dāvam ir tās dikti garšīgs burgers. Buen appetito! No mašīnīt ir pabarota. Cik tu paspēji uzlādēt? 9 kilovatus, nav baigi daudz. Cik tas ir kilometri aptuveni? 46. Ok, un lapiņas mums nav, tā kā te varēja mierīgi stāvēt, uzlādējot mašīnu. Esmu atbraukuši līdz mūsu galvenajam galvenajam. Pēc Latvijas uzvaras, jā. Tieši tā mēs paliksim šo nakti. Želve Village and Spa. Tad iesim uz spa, pēc tam iesim vakariņās. Un šeit ir tik skaļi, un tik mierpilni. Un
kaziņas, gailis ar laivām var braukt, tā kā forša vieta. Umriņš ir ļoti tāds plašs un maigs, ar jauku, tiešām ļoti jauku vansistapu arī. Un tagad mēs iesim uz spā! Relaks brīvdienas sākās. Super. Perfekti. Ļoti labi atpūta pēc visām braukšanām. Uh-huh. Un tā ir skata arī ar tāds klusums un miers. Privātums. Pat kazas netusē. Stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep in the lighting, liking for you. Yeah? Oh, mallets. Oh, Dievs, kāds kājums. Oh, reāli endorfīni. Ej, makiņās? Jā, es jau paskatīties, kas tur ir. Jā, man ir kaut kādi pelmenīši, dumplings, un tev ir... Ugaļas rotas, es teiktu, kaut kas tāds. Mhm, labu apetīti. Rītiņ mēs ejam brokastīs. Mēs jau paskatījāmies ēdienkartē. Būs a la carte. Tu jau zini, ka tu ņemi savu ierasto olkulteni, vai ne? Protams. Es pastāstu, ka tur ir arī pankūks, tā kā varētu būt riktīgi garšīgi. Porcija numur 2. Man ar oliņu, lasi un tumšo maizīti. Un tad es pamēģināšu arī mandaras pankūks. Bija vajag labās pankūks, nenožālos. Izbrauksim ar laiviņu vēl. Jā, pabraukāsimies. Nu, skrēnt, man vedīs. Uz dīķi, otra krasta. Ooo, cik romantiski! Take your time, fall in line someday. It's hard to win, hard to pin. Tāds salīdzinoši jauns parks, kurā ir slavenu celtņu miniatūras versijas, piemēram, Eiffeļa tornis, Kolizejs un tā tālāk un tā tālāk. Iesmaksas ir 15 eiro. Es ar to man šeit varētu būt interesanti redzēt arī vairākas TikToks un gribu pat arī pastīdēt. Eiffel atrad! Kāds kā dzīvē? Pilnīgi. Tāpēc, ko tu vari pateikt par šo objektu? Gribētos vēl teikt, tā kā Fergie par London Bridge, bet laikam jau Tower Bridge. Es tev pārvaldīju, jo man liekas teiks, ka tas ir London Bridge, bet tā man tev nākamais trivija jautājums. Jā. Nosauc Austrālijas galvaspilsētu, jo tā ir Sidnejas operas nams. No. Kandara? Jā! Nav Trevijas trūklaka. Tas bija mans trešais jautājums. Un tā ir Trevijas trūklaka, jā. Bet kas tā tam ārķi? Nu tāda ir Trevijas trūklaka. Neesmu redzējis. Neesam bijuši mamā vēl, jā. Laikam ir mīļākais objekts, jo tās ir ļoti līdzīgs tam, kāds ir Arābu Emirātos. Un nemaz nebūtu, man liekas, ne miniatūrā formā, bet diezgan lielā izmērā. Man kopumā, ko tu saki par šo vietu? Nu, skaists, sataisīts tas dārs un viss, bet nu tā, kādām 15 minūtēm tur ko darīt. Ja cevišķi ir neinteresē kaut kāds Instagram bildes jā, vai sociālajiem tīkliem fotografēties. Vai botāniskais dārs, tad tā. Jā, nu 15 eiro īstenībā ir nu, labi vidēji cena. Nu, tad vēl divi bērni ir, tad tas vairs nav tik paši. Jā, nē, bērniņiem bija, nu, laiks bišķīt lētāk, bet, nē, nu, ļoti skaista vieta, kas jums notiek, kā es tam minēju, Instagram veitenēm patiktu, nē? Mhm. Tad pati pēdējā pieturas vieta ir
palangas teiktu ļoti līdzīgi Jūrmalai. Ne? Jā, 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 jau vienmērzienu un tādu, kur un šie braucamie arī. Un mājiņas un braucamie un aiziesim līdz molam un pludmalai, ja? Jā. Es teiktu, ka palangā ir viena no garākajām gājējielām. Redz, tur cilvēki. Un tā ir cilvēki un notiek un karusceļi un atrakcijas un dzīvība pusā. Pavilkies uz basketbolu? Jā. Nu, klausies. Sapīs! Uhū! Jo, dēri! Es man biju iesaudējies. Cilvēks ir pilns, kad ir pilns. Tev ir uz ko tiekties, jā? Ja Sandis skatās, tad kurš pilvenis priekš viņa bija salē izbūvējis BMW's pilvenis. Sandim šautāts, jā. Okay. Pār ne tikai garākā gājējiela, kur mēs esam redzējuši pēdējā laikā, bet arī mols. Iespējīgi. Patīkami pārsteidz. Fenomenāli foršas brīvdienas, palanga. Huņu, tā kā palanga ir vietas, kura obligāti ir jāizbrauc, jo tur viss notiek. Mēs vienkārši laikam neesam kādu laiku bijuši. Jā, es domāju, ka tie, kur dzīvo vairāk Kurzemes pusē, noteikti vairāk. Jā, tie, kur brauc biežāk. Ja mēs esam vairāk tur pa Viļņas pusi, Kauņas pusi bijuši, bet negluži Jūrmalas pusē. Tā kā ļoti foršas vietas, viss tā kā mums ļoti patika tiešām. Desmit no desmit atpūtas. Daudz, kas bija vēl redzēt un arī tur. Tā kā iesaku jums un paldies, ka nostādījāties šo video. Like and subscribe! Jā, lai jums forša diena! Ciao, tiekamies nākamajā video!